mēs redzējām jūs stendu pa gabalu, viņš tās vienkārši kapitāls. Kas šeit notiek? Paldies jums sākumā par komplimentiem, bet te ir mūsu tehnoloģiju skatuve. Šī ir lielākā skatuve visā pasākumā. Mēs jau šeit esam otro gadu un runājam par tehnoloģijām. Kāda ir tava pieredze ar IT un kā tu vispār iesaisties datorijumā? Nu, mans tas stāsts ir ļoti interesants. Es 11. Klasē sāku mācīties kopā ar datorijumu un tad sāku piedalīties hakatonos. Mēs ar komandu piedalījāmies, manuprāt, 4 hakatonos pēc kārtas, pat vienā vinējām un tikām pārstāvējām Latviju kā Eiropā. Oh, wow! Vai tev, prāt, jauniešiem ir tagad ļoti pieejama šī tēma par IT un programmēšanu? Es teiktu, ka vispār par komā par tehnoloģijām IT, Jā. Tas ir vispieejamākais, kas ir. Jo tev ir YouTube, tev ir sociālai tīkli, tev ir kursi dažādi, un tu vari reāli apskatīties tik daudz kontentu, un tu vari reāli jebko iemācīties. Jums baigi smukā mašīna tur? Jā, mēs esam dabūjuši Tesla Model X. Nu, mēs esam ļoti priecīgi, jo to var redzēt, ka cilvēkiem ļoti patīk. Bija lielas rindas, un mēs paši viņu redzējām Tartu, un tāpēc mēs izdomājam, ka mums arī vajag. Kāpēc tieši šeit? Kāpēc datorijumā? Nu, tāpēc, ka reāli Tesla, tas ir, viņiem apakšā ir daudz tehnoloģijas. Jā. Tur viņiem arī savi procesori, kā teikt, tur ir pašai mašīnai smadzenes, kur un tur ir planšete iekšā liela, un tas ir ļoti interesanti. O, iPads? iPads. Ko, kas ir visinteresantākā funkcijas viņa? Ja godīgi, manuprāt, šeit var paspēlēt spēlītes. O. Un tev ir purkšķīs uz dibenam uzlikt. Man liekas, tas ir smieklīgi, kā izjūgot cilvēks. Vai daudz jaunieši nāk pie jums šo stendu? Vispār šogad ir ļoti pozitīvas emocijas, jo tā kā mēs pasniedzam 73 Latvijas skolās, kas ir katru nedēļu mēs apmācām gan 35 tūkstoši jauniešus. Reāli jaunieši nāk un emocijām. Tur skolotājiem viņi grib pafučēties, tur video, mēs vēl dodam suliņas. Mums ir, zini, mums ir tie digitālie cookies? Jā. Mēs gan dzīvē dodam īstas cookies. O, super. Vai jūs braucat tā kā uz skolām? Sasīt? Nē, mēs nebraucam skolām stāstīt, mēs pasniedzam skolās attālināt. Mums ir mums ir vesels tāds projekts, ka no visas Latvijas, piemēram, vienā nodarbībā 500 skolēni pieslēdzās. Kur jūs vispār varat redzēt, kā ar jums var sākt kontaktēties? O, mums ir Instagrams, tagad mums ir TikToks. Mēs pagājušajā nedēļā sākām TikToku. Viss kaut kas interesants tur ir. Protams, mums ir YouTube, mums ir nesen iznācis vlogs no Helsinkiem. Mēs bijām tādā lielā izglītības izstādē. Vai jums ir kādi konkrēti laika, tu varat pieteikties datoriem kursiem? Jā, ir mums noteikti kursi, un tos var apskatīties mūsu mājaslapā go.datorium.eu. Jā. Sveiks, es to redzēju Zoomos. Zoomos? Ko es to darīju Zoomā? Stāstīju par PyGirls kursu, introduction un vispārējo. Jā, tieši tā. Tas ir mūsu viens no miļākiem kursiem, jo tieši tas ir paredzēts meitenēm šis kurs un palīdz meitenēm izprast, ka šī nozare ir ne tikai puiši. Cik daudz šī datorijam kursi vispār notikuši? Tieši PyGirls, ja runājam par PyGirls, tad notikuši jau, man liekas, tas ir ceturtais. Pirmo PyGirls, tad citu mums atbalstīja ļoti Google, pats Google. Wow! Jā, tas bija tā. Un tagad arī, piemēram, šo mums ir ļoti atbalstā arī Tieto Evri, tā ir arī viena no lielākām kompānijām IT ziemeļos. Vai tev, prāt, daudz jauniešu piedalās? Diezgan. Teiksim tā, ja pirmajā gada mums bija 70 pieteikumi, tad tagad mums jau bija pāri pa 200. 200? 200. Tā kā katru nedēļu apmācības ir apmēram 150 līdz 200 meitenēs. Vai tev, prāt, jauniešiem ir diezgan liela pieeja latviešu skolās, lai sāktu interesēties vai mācītos IT vai programmēšanu? Ir ļoti dažādi. Vienīgi, ko mēs jau redzam, jo mēs tagad apmācām ap 5000 jauniešus katrā nedēļā. Ko mēs redzam, ka šī interese aug? Jo visi redz, ka apkārt ir tehnoloģijas. Ja visur ir tehnoloģijas. Datori, tur Teslas un brauc pa ielām, tur ChatGPT. Tas viss ir tehnoloģijas. Un tehnoloģijas tagad jau ir visur. Tāpēc arī šī interese aug. Bet es teikšu, ka te ir arī mūsu loma. Jo mēs mēģinām to interesi veidot. Veselīgu interesi veidot. Nevis tā, ka tu tēri savu laiku tikai patērot TikTok vai Instagram, tas ir ļoti forši, bet tu esi patērētājs, vai ne? Mēs gribam, lai jaunieši veido lietas, jaunas lietas. Ja no Latvijas, no Baltijas, nu, principā, mēs redzam tās kampānijas kā Bolt, Printful, lai šādu veidu kompāniju, kuru pasauli var parādīt, ka jaunieši var,
ir daudz, ir vairāk. Mēs ar brāli paši draudzējāmies ar vienu no Lietuvas lielākajām spēļu kompānijām, Tutotuns. Mēs tur paši aizbraucām, paciemojāmies un paskatījāmies, kā tur viss notiek. Bet tas ir Lietuvā, tas nav Latvijā. Tāpēc mums ir liels prieks, ka Datorium ir tieši Latvijā. Vai jūs domājat, ka Datorium var izaudzināt tādus latviešu īstos jaunās valsts programmētāju monstrus? Protams, ne tikai var, bet mēs to arī darām. Tas arī ir mūsu mērķis, lai... Bet neiet runāt tikai par programmēšanu. Jā. Tu tikko pateici spēļu industriju, vai ne? Tā ir ļoti perspektīva industrija. Mm-hmm. Tas nenozīmē tikai spēlēšanas telefonos, tas nozīmē arī spēles var izmantot dažādas nozares, vai ne? Tāpēc arī, piemēram, mums ir atsevišķi kurs, kuru sauc arī par game development, kur Jā. Tieši arī iemācās, ka spēles var attīstīt. Yep. Bet arī ar spēles palīdzību var, piemēram, iemācīties arī fiziku. Piekrītu. Var iemācīties ļoti daudz dažādas lietas. Ja? Tāpēc runājot par to, gribu teikt, ka tas nav tikai par programmētājiem, bet par to viziju, ka tu vari izmantot programmēšanu, darīt ļoti dažādas lietas, izveidot dažādas lietas. Man pašai vecāki ļoti, ļoti bieži saka, nesēt tik daudz savā telefonā, neskaties tik daudz pie datoru. Ko jūs teikt tādiem vecākiem tieši kamerā, kas šo skatās, ka viņu bērni tieši interesējās par tehnoloģijām? Vai jūs sakat, tā ir laba lieta vai slikta lieta? Ja, viņam ir taisnība, jo tāpat sēdēt telefonā yeah. un, teiksim, vienmēr, teiksim, tērēt vai patērēt to saturu, yeah. nevienmēr ir efektīva stratēģija. Mm-hmm. Ko mēs tad darām vecākiem, sakam? Vecākiem mēs sakam to, ka viņam vajag palīdzēt, lai viņi saprot, ka viņi var arī veidot savus risinājumus. Yeah. Tad šis pavadīts laiks ir lietderīgs, vai ne? Mm-hmm. Es domāju, ka sabalansēta pieeja ir tāda laba atbildē, un tieši mēs savu datoriju parādām, ka tu vari ne tikai tērēt vai savu laiku, bet arī veidot. Yes. Labi, paldies! Kas šeit notiek? Ko jūs šeit darat? Jā, ļoti vienkārši tā kā mēs abi divi esam programmēšanas skolotāja datorijumā. Mums vajadzētu arī kaut kā rādīt piemēru mūsu skolēniem, studentiem, saucam kā gribam. Un tā nu lūk ir sanācis, ka es arī nedaudz brīvajā laikā tā kā knibinos ar tehnoloģijām, un es uztaisīju šādu rīku. Un zinot to, ka mans stundās skolēni teica, ka viņi arī nāks mani satikt skola 2023, un es viņiem biju stāstījis par šo, kā es viņu būvēju ar visām bildēm, un es arī teicu, nu labi, es paņemšu. Un tagad jau mani bijuši jau kaut desmitiem studentu manējie, kas nāk pie manīm, un mēs kopā uzspēlējam, un es viņiem tādējādi rādu piemēru, ka tādas lietas būvēt ir forši, labi, un jau vairāk mēs mācēsim kaut ko tādu būvēt, jo mēs būsim gudrāki un foršāki. Vai tas ir datoru monitors ielikts? Jā, šitas ir viens no stāstiem, kā recyklot, kā izmantot lietas otraizēju pārstrādē. Konkrēti šis ir Samsung monitors, ko es nopirku Facebook Marketplace pa 20 eiro. Labs, cik ilgi aizņemšu to uztaisīt? Es viņu taisīju divās daļās no sākuma, viņš bija kartona kastē. Tas bija, to mēs uztaisījām ar draugiem vienā vakarā. Tur apakšā ir maziņš datoriņš, ko mēs saucam par Raspberry Pi. Es pasūtīju pogas Amazonē un tumiņas es nopirku veikalā un tur vēl ir kaut kādi sīkumi apakšā. Bet katrā gadījumā mēs viņu uztaisījām vienā dienā ar nosacījumu, ka detaļas visas tev jau ir. Un tad nāca otrā fāze, kad mums vienam draugam ir garāža ar viskaut kādiem instrumentiem, nopirkām trīs šīdās finiera plāksnes, viņam bija gan frēzes, gan zāģi, gan skrūpistovs un vispārējais, un tad mēs pie viņa arī taisījām un činījām, un tas mums aizņēma, es neteiktu visu vakaru, es teiktu visu nakti, mēs, ka 6:00 vakarā sākām, tad 6:00 no rīta es iekāpu taksiju un braucu mājās ar gatavu arcade mašīnu. Vai jums arī kādu šādu projektu? Jā, jā, mēs visi šobrīd datorijumā gatavojamies zaģīšiem rokās klausīt, ko mums stāstīs un uztaisīt šitādu ierīci. Kas gan būtu domājis, ka var uztaisīt datoru ar zaģīti skrūvēm un tam līdzīgi, vai ne? Vai datorijiem jaunieši arī kaut ko šādu dara? Es īstenībā, ja kāds datorijumā vēlās uztaisīt šādu ierīci, viņš zina, ka es viņus uztaisīs un es esmu gatavs pastāstīt tieši kādas Jā. Programmas es lietoju, ko es izmantoju un es tikai atbalstu to, kad kāds pie manīm versīsies pēc palīdzības, jo tādējādi mēs arī mācamies. Un deku aizmugurē mēs varam redzēt, varbūt kamera var pietuvināt.
Un redziet, un tas mazais spīdīgais, tas ir datoriņš, saucās Raspberry Pi, nu viņš ir mazāks par mūsu telefoniem, un tas mazais datoriņš darbina visu šito lielo, visu lielu milzīgo. Un mums šeit ir, man šeit ir, mums līdz pat vairāk par 2000 spēlēm, mums ir gan vecie Sega emulātori, mums ir gan Nintendo emulātors tur iekšā, mums ir PlayStations, mums ir PSP, un tur ir 2000 spēles, un tas bildes kopumā, sver 240 gigabaiti, un man nācās reāli meklēt veiklā vislielāko mazo SD kartīti, jo tam datoriņam atmiņa ir SD kartīti. Un, kad es viņu atradu, es biju priecīgs, sainstalēju iekšā un redz, kā cilvēks spēlē. Tepat rindas ir veidojušās, lai varētu. Tā es spiežam, jā, viss kārtībā. Jā, tagad būs New Yorkā cīnīsimies. Un tad ļoti vienkārši tu staigā ar šito, un tad attiecīgi katra poga ir kaut kāds sitiens. Es esmu šis, tu esi tā. Au, oh, okei. Okay. Ko tas dara? No tev labi sanāk. Ai! Kas te padrūz? Kas te pa drūzu, mēs skatāmies, kā cilvēks izmēģina virtuālo realitāti, kas es domāju, ka ir mūsu nākotne, vai ne? Ko jūs domājat par mākslīgais intelektu? Ko mēs domājam par mākslīgo intelektu? Jā. Es domāju, ka tā ir mūsu nākotne arī, un tā ir tas ļoti labs palīgs ikdienā mums visiem. Un ja mēs iemācīsimies to lietot tāpat kā Google, tas mums palīdzēs jebkurā darbā, ko mēs daram. Bet tavuprāt, jaunieši nevarētu izmantot to ChatGPT, lai čītot kontroldarbos. Viņi tāpat to dara, viņi tāpat čīto, no? Jā, bet tu var dabūt veselu esēju uzrakstīt pat Latvijas. Nu jā, bet ja būs cilvēki, kas to iemācīsies lietot pareizi, tad es domāju, ka tas viņam var palīdzēt. Protams, tas kādam tas var tikai, teiksim tā, nākt par ļaunu, jo viņš vienkārši beigs izmantot prātu vai ne, un vienkārši laiku norakstīs. Bet vienmēr atradīsies tāds cilvēks, kurš tikai noraksta, vienmēr būs kāds, kas atradīs to pareizo pielietojumu, tam tas tāpat kā ar telefoniem. Vai jūs pats spēlējat VR spēles? Nē, es neesmu, es vēl neesmu mēģinājis, bet kādu dienu noteikti pamēģināšu mājās, gan jau kaut kādu iegādāšos kādu dienu tā. Tagad var pamēģināt. Nu, pamēģināsim uz lai tālāk, vai ne? Man ir interesanti uzzināt, ko tu domā par datorijumu? Es domāju, ka datorijumu ir fantastiska iespēja, kur jaunieši var uzzināt vairāk par programmēšanu, par IT, par tehnoloģijām. Es pat tagad piedalos Paigals kursā. Un man ir diezgan labas atsaugas par to kursu. Cilvēki ir fantastiski, cilvēki ir atsaucīgi. Man patīk, ka jaunietis paši Discord čatā ir uzbūvējuši savu tādu community, kur mēs varam dalīties ar savām pieredzēm. Un datoriums ir forši, datoriums ir fantastisks. Tu jau esi izdomājis, mēram, par ko tu gribētu studēt, strādāt? Īsti nezinu, man ir divas opcijas, vai nu žurnālisti, vai nu tehnoloģijas. Man varētu tās divas lietas, ko tagad mūsdienās mēs varam tik labi apvienot. Tāpēc gan jau kaut ko pavidu tam. Un kā ar brāli? Ar brāli, lūk, viņam gan patīk medicīna. Viņu es nevaru ievilkt šajā. Nu, bet medicīna arī tagad saiet kopā tehnoloģijā, piemēram, VR brillēm tām pašām visu kaut ko darīt. Ar VR brillēm medicīna? Jā, tieši tā. Gribas to parādīšu video? Jā. Okay.